Ukrainas bruņotie spēki turpina pretuzbrukumu Melitopolas un Berdjanskas virzienā un nostiprinās piesasniegtajām robežām. Tā ir paziņojis Ukrainas ģenerālštābs. Tāpat tiek vēstīts, ka Ukrainas karaspēks gūst panākumus Bahmuts rajonā un arī dienvidu virzienā. Vienlaikus pretuzbrukuma gaitu apgrūtina efektīvu uzbrukuma ieroču trūkums, mīnu lauki un arī nocietinātās Krievijas okupācijas spēku pozīcijas. Par aktuālo karadarbībā Ukrainā uz interviju mums pievienojas bijušais Nacionālā bruņoto spēku komandieris, atvaļinātais ģenerālmajors Juris Maklakovs. Labrīt! Labrīt! Krievijas armija nedēļas sākumā apšaudīja Donetskas apgabalu, tur arī nogalināts bērns, vairāk ievienoti iedzīvotāji. Tāpat Krievija arī turpina uzbrukumus Ukrainu graudas noktavām, dodot triecienus arī Odesai, Odesas apgabalā un Donavas ostām pie Rumānijas robežas. Šobrīd, ko jūs sakāt, vai ir pamats teikt kopumā, ka Ukrainas armija pamazām virzās uz priekšu un vai var prognozēt tādu Krievijas šobrīd tos uzbrukuma virzienus? Es sāktu ar to, ka ja Ukraiņi grib un viņi to grib panākt uzvaru, uzbrukumam jānotiek. Un kā mēs zinām, pagājušā mēnesī Ukraiņi ir sākuši pretuzbrukumu, taču tas pretuzbrukums nevirzās tik ātri, kā mēs to vēlētos, un tam ir pamats, ko jūs jau minējāt, jo ir izveidota aizsardzības līnija, tā saucamā Sorovikina līnija aizsardzības, kur ir gan mīnu lauki, gan arī pretgaisa aizsardzība, gan arī veikti dažādi pasākumi, lai Ukraiņiem šis pretuzbrukums neveiktos. Un to viņi arī dara. Taču panākumi ir un panākumi noteikti arī būs, to mēs redzēsim. Uz doto brīdi es teiktu tā, ka spēki Krievijai ir pietiekami lieli, ko viņi veidojuši pavasara laikā. Un, lai to pārvarētu, ir nepieciešams gan laiks, gan arī resursi. Taču, runājot par resursiem, jā, jūs minējāt, ka nepieciešami šie resursi Ukraiņu armijai ir nepieciešami. Un tie ir pietiekami lieli, lai šis pretuzbrukums ietu uz priekšu daudz veiksmīgāk. Un tas ir gan lidmašīnas, kas tika minētas, gan arī munīcija, gan arī ieroči, ir nepārprotami ļoti daudz traucējušu faktoru, jo tā munīcija ieroči ir daudzveidīgi no dažādām valstīm. Nav vienota standarta. Ir diezgan grūti remontēt, uzturēt šos ieročus, kuri tiek bojāti kaujas laukā. Un ir arī problēmas ar mobilizāciju, ir arī citas problēmas ar logistiku, taču es domāju, tas viss ir pārvarāms. Ukraina atzīst, ka viņi ļoti gaida šos F-16 iznīcinātājus, bet tur arī šobrīd, kamēr vēl nav piegādāti, kamēr nav apmācīti uz šiem iznīcinātājiem, tiek prognozēts vairāku mēnešu garums. Tas nozīmē, ka tādā tuvāko mēnešu laikā tādas būtiska pretuzbrukuma iespējas nav Ukrainai. Ir grūti paredzēt. Ir tiešām grūti paredzēt un ir grūti ieskatīties un zināt Ukraiņu plānus, un tas ir pareizi. Mums viņi nav jāzina. Taču es domāju, ka mēs noteikti redzēsim. Par to liecināja arī gan nesenā Ukraiņu aizsardzības ministrijas informācija par to, ka viņi plāno diezgan spēcīgu pretuzbrukuma rezultātus panākt līdz nākamā gada vasarai, pat arī atbrīvot šīs ieņemtās teritorijas. Tātad kaut kādi plāni ir aizsardzības ministrijai. Cilvēkam, tā teikt, parastajam militāro specifikas nezinātājiem, laiks līdz nākamās gada vasarai ir ļoti, ļoti ilgs laiks. Mērot pēc militārām mērauklām, kā jūs to raksturot? Jūs ziniet, nāks rudens un atkal iestāsies tas laiks. Dubļi, neizbraucami ceļi. Neizbraucami ceļi, kad nebūs iespēja virzīties uz priekšu. Un tas laiks, ja mēs paskaitām, ir palicis līdz rudenim augusts, septembris, varbūt oktobris, un tad atkal nākamā gada pavasaris. Tātad ziema nesīs atkal klusuma periodu šajā karā. Kāds tas arī bijis iepriekšējā gadā? Diez vai tas būs klusums, ņemot vērā, piemēram, to, kā Krievija ar raķetēm apšauda pilsētas. Tur ļoti svarīgas ir, protams, šīs pretraķešu sistēmas, arī dronu uzbrukumi. Nezinu, vai tie ies mazumā, kā es domāju?
Klusums, protams, ka nosacītais. Jā, klusums nosacītais, es domāju, par to virzīšanā kaujas laukā. Tas, ko jūs minējāt, dronu izmantošana, un tie tiešām nes lielus postījumus, kaut vai Ukraina ir iemācījusies tos iznīcināt, bet kaujas laukā Lancaster, tie dronu tipi un arī raķešu apšaude, kā mēs zinām, tagad ostu un pārējo, tas noteikti turpināsies. Nesen ziņojām par uzbrukumu Krīmas tiltam, arī par to, ka tas bija diezgan ievērojams sabojāts. Bija ziņas par to, ka Maskavā noticis uzbrukums ar droniem, vismaz pāris. Vai tas ir Ukrainas tad bruņoto spēku, tieši arī tie dronu uzbrukumi Maskavai bruņoto spēku izpausmes, un vai tās varam sagaidīt vairāk? Es domāju, ka mēs noteikti sagaidīsim. Un tajā periodā, kad iestāsies tas nosacītais klusums, noteikti šīs aktivitātes būs daudz lielākas tieši no Ukrainas puses. Vladimirs Putins parakstījis likumu par rezervistu iespējamās iesaukšanas vecumu palielināšanu. Dažādi eksperti norāda to, ka tas liecina, ka Krievijas karaspēka ir problēmas frontē. Vai jūs tam piekrītat? Un vai var prognozēt, ka Krievijā gaidāms jauns iesaukuma vilnis? Tas, ka jā, tāds likums tika parakstīts, un tas noteikti liecina par to, ka šo karavīru rezervistu nav pietiekams un ir nepieciešamība pēc šiem karavīriem. Bet ir viens fakts, ka nākamajā gadā ir arī prezidenta vēlēšanas. Un tas varētu būt arī viens no tādiem ierobežojumiem, kas šo mobilizāciju neveiks. Tāpēc arī tika parakstīts tāds likums, kur iesaukt jau tos rezervistus, kuri ir izgājuši apmācību un kuri pilnīgi ir derami šīm kara darbībām. Tas iesaukums atsevišķi nebūtu, ja? Es domāju, ka tā, ka tas izskanētu publiski, viņš nebūs. Jo tas arī traucēs zināmā mērā prezidenta vēlēšanu. Vai varētu būt kādi jautājumi par prezidenta vēlēšanu iznāk? Noteikti nē. Noteikti nē. Jā, bet daudzus šeit pat pie mums arī bažīgus dara, protams, ziņas par Wagner kaujinieku grupēm, par to nonākšanu Baltkrievijā. Jau desmitā karotāja autokolonā esot turien devusies, tā vēstīja Baltkrievu tīmekļa izdevums Belaruski Hajun. Ukrainas aplēses ir, ka tepat mums kaimiņos tikai dažu simtu kilometru attālumā ir ap 5000 Wagneriešu. Jūs vērtējumā, kādus riskus tas rada mums? Sākšu ar to, ka Vāgnera grupa tika nosūtīta uz Baltkrieviju noteikti ar kaut kādu mērķi. Tas bija kā izpirkuma cena par to, ko Prigožins ir veicis ar savu grupējumu Krievijā, kur nepārprotami jābūt krimināla atbildībai. Un noteikti viņu Baltkrievijas mērķis ir darīt kaut ko uz mūsu robežā. Tas, ka būs kaut kas spēcīgāks, es nedomāju, bet tas, ka mums ir jābūt gataviem, es domāju, trīs Baltijas valstīm, Polijai. Jā, Aleksandrs Lukašenko tieši piemina Poliju, ka šie Vāgnerieši varētu gribēt doties, tā teikt, ceļojumā uz Poliju, jo visvairāk atbalsta Ukrainu. Tieši tā, un tas Suvalkas koridora, tā šaurākā vieta starp Baltkrieviju un Kaliningradu, kas ir iespējams, un tās Polijas pretdarbība. Es domāju, tas ir loģisks solis, kas tika veikts, lai nostiprinātu tās pozīcijas un būtu gataviem. Protams, ka tas daudzums nav tik liels. Bet kopā ar migrantiem, kā tas bija pagājuši gadu, šīs darbības varētu būt veiktas. Jo šajā brīdī noteikti daudz uzdod jautājumu, vai ar mūsu armiju un zemesardzi un ar NATO paplašanāsās klātbūtnes kaujas grupas karavīriem, vai ar to pietiek, lai tiešām justos droši un nedod Dievs sliktākā scenārija gadījumā arī izrādītu nopietnu pretstāvēšanu? Es gribu mierināt, ka tiešām ar to pietiek, un es nedomāju, ka šīs darbības būs tik spēcīgas. Tās būs vienkārši testēšanas un tādas pārbaudes, traucēšanas robežsargu darbībai. Mazo zaļo cilvēciņu parādīšanās arī? Es nedomāju, ka līdz tam mēs aiziesim.
Plašāka analīze no jums šajā rītā. Paldies jums šorīt par sarunu. Mēs sekosim līdz. Paldies. Paldies. Bijušais Nacionālo bruņoto spēku komandieris, atvaļinātais ģenerālmajors Juris Maklakovs šorīt.